Nesam progresīvo pirātu jumniecības kanālā tika publicēts sižets par pašvaldības policijas korupciju. Un uz šo sižetu ir reaģējis arī viens komentators ar samērā netipisku konta nosaukumu, kurš sevi ietver jēdzienu priekšnieks. Savu mūžu neesu nevienu kontu redzējis, kuram tāds nosaukums. Un, nu, šis komentators ir kritiski noskaņots pret sižetu viņam nepatīk. Viņš sarakstīja tur samērā detalizēti, un es arī viņam samērā detalizēti atbildēju. Šai vietā es vēlos mazliet iedziļināties dažādos punktos, kurus priekšnieks ir izteicis savā komentārā. Tātad pirmkārt viņš pilnīgi pareizi apgalvo, ka jebkuru amatpersonu, gan tiesnesi, gan prokuroru var izdot kriminālu vajāšanai. Bet cik bieži praksē tas notiek? Un cik bieži šī krimināla vajāšana beidzas ar nopietnu sodu? Nevis kaut kādu simbolisku sodu, nevis kaut kādu nosacītu cietumsodu, kas pēc lietas būtības it neko nemaina, bet gan kad šīs lietas beidzas ar reāliem cietumsodiem, ar reāliem naudas sodiem, ar reāliem ilgadējiem aizliegumiem ieņemt funkcijas, nevis kaut kādā šaurā lokā, kā tas bija Laila Šereiko gadījumā, kad Dobelē notika iepirkuma manipulācija, ja? Kad pietiek mazlietiņ pamainīt amata aprakstu, un viņi var pēc lietas būtības turpināt darīt to, ko viņi dara, bet ka, nu, tiešām vispār nedrīkst valsts iestādēs strādāt. Es runāju šeit par nopietniem sodiem. Cik bieži tas notiek? Manuprāt, tas notiek ļoti reti, gandrīz nekad. Vai nekad. Kaut kur tai spektrā. Un manuprāt, ja informāciju meklēs detalizētāk, jā, ja tiešām, nu, visu to izpētītu vēl dziļāk, tad to varētu arī matemātiski pierādīt. Tas, ka ir kaut kādas piezīmes, rājieni, par atai reizei kāds nosacīts cietumsots, jā, tas notiek. Un ļoti, ļoti retās reizēs pat kāds zemāka ranga pašvaldības darbinieks, nu, tiek notiesāts. Labi, reizi pa kaut kādiem 10 gadiem varbūt arī pieķer kādu vienu lembargu. Bet, nu, tā summa, kuru valsts atgūst no viņa, ja, dēļ tās notiesāšanas, nestāv itin nekādā relācijā ar to ekonomisko kaitējumu, kādu viņš ir nodarījis valstī. Un pa cietumu tādiem tipiņiem arī ilgi nekādā ziņā nav jādzīvojis. Ja mēs salīdzinām tos sodus ar sodiem, kādus uzliek kaut kādiem parastiem zagļiem, kuri mēģina kaut ko nozagt, tad, nu, tur nav it nekāda sakarīga relācija starp nozagto summu un nodarīto kaitējumu un no otras puses starp reāli piespriest to cietumsodu. Nav saistība. Varbūt šeit salīdzinājums Ziemeļkoreja. Ziemeļkoreja teorētiski skaitas demokrātiska republika. Teorētiski tā ir demokrātiska valsts, tā ir demokrātija, teorētiski, jā. Es reiz dzirdēju, ka viens amerikāns izteicās, ka, nu, tā Ziemeļkorejas konstitūcija, viņa teorētiski ir ļoti labi sarakstīta, bet, nu, viņi vienkārši praksē, viņu interpretē un pielieto tā, kā viņi to dara, un praksē tur ir bez maz vai karaļvalsts, kur pie šprices ir Kims. Nu, lūk, un tas pats variants ir Latvijā. Priekšnieks pamatoti saka, ka, nu, ir iespējams izdot kriminālu vajāšanai, bet tas notiek ļoti reti, ļoti, ļoti reti, un tie rezultāti ir gaužām nožēlojami. Ja šie dati tiktu publiskoti, jā, vienkārši centrālā vietā
būtu uzskaitījums ar to, cik kopš 90. Gadu sākuma ir izdoti prokuroru krimināla vajāšanai, cik ir izdoti tiesneši krimināla vajāšanai, cik ir izdotas amatpersonas vajāšanai. Ja? Un tad vēl būtu uzskaitījums par to, cik no viņiem beigās ir notiesāti un kādi sodi tur ir bijuši. Vai tas ir bijis kaut kāds reālāks sots, ja? kur tiešām lielas naudas summas jāmaksā, vai kur ir cietumsots. Vai tas tomēr ir tikai tāds, nu, simbolisks sots, kaut kāda piezīme, kaut kāds rājiens, kaut kas no tā gala. Ja, ja būtu tādi dati, tad par šo varētu skaidrāk spriest. Šādi dati nav pieejami. Šeit, kā konkrētu piemēru, es vēlos minēt iepriekšējos sižetos pieminēto tiesnešu disciplināru kolēģi, kur apzināti un sistemātiski slēpj savus lēmumus. Ja, nu, tas ir viens no augstākajākiem tiesu kontrolas orgāniem. Tur ir apzināta informācijas slēpšana, es to esmu skaidri parādījis. Viņu mājaslapā nekas nav mainījies, kā tur bija tie trīs lēmumi, tā tur ir. Kaut arī šī, kā lai saka, institūcija strādā jau kopš 90. Un es domāju, tas ir nu, tāds paraugs. Tam, kā lietas citur notiek. Jo, lai krimināla vajāšana beigtos rezultatīvi, tiesnesim vajag notiesāt. Un, nu, jā, tiesneši jau pa sevi rada ļoti, ļoti, ļoti sliktu ainavu, ļoti, ļoti sliktu tēlu ar sistemātisku datu slēpšanu saistībā ar tiesnešu disciplināru kolēģijas darbu. Tālāk priekšnieks izsaka pārmetumu, ka nu, nebūtu taču vērts tiesnesim riskēt dēļ tik neliela kukuļa, dēļ tik mazas summas. Es uzskatu, ka tur nav risks, jo vēlreiz tiesnešu disciplināru kolēģija skaidri to demonstrē. Tiesnešus reāli mūsu valstī nevajā, ja viņi izdara nopietnas noziegumus. Jā, viņi var dabūt rājienu, viņi var dabūt piezīmi, bet tas pat nav disciplināra sods. Tas ir pirms solis disciplināra sodam, atbilstoši darba likumam. Tā kā, nu, teorētiski tam argumentam ir substance, bet ja mēs mazliet iedzīnāmies prakses būtībā, mēs mazliet ieskatāmies, kā lietas notiek praksē, tad šis arguments uzreiz izkūp. Jo, nu, tas ir tā kā risks, nezinu, ejot veikalā pēc maizes klaipu, ka tu vari paslīdēt. Nē, nu, ir risks, viņi reizēm izmazgā grīdas un varbūt slīdens, un tu vari paslīdēt, jā, ir risks. Bet, nu, neviens to neuztver par reālu risku, un arī tiesnesis. Nu, kukuli ņem priekš tiesneša, tas risks ir kaut kur tādā līmenī, kā paslīdēt veikalā. Jā, uz slapjas grīdas, ejot pakaļ maizes klaipiņam. Nu, tas ir aptuveni tādā līmenī. Tad tas nav reāls risks. Teorētiski viņš varbūt pastāv, praksē viņš nepastāv. Un tad vēl, nu, te iet runa par to, ka varbūt šis tiesas lēmums ir publiski pieejams. Nu, tas man būtu liels pārsteigums. Ņemot vērā visu līdz šim novēroto, kā valsts institūcijas un struktūras sistemātiski cenšas visu kaut ko slēpt, tas būtu ļoti liels pārsteigums, ka pēkšņi šis spriedums būtu kaut kur publiski pieejams, bet labi, mums Dobelē ir pašvaldības policija ar e-parakstu, iesniegumu viņam pilnīgi pieklājīgi, pilnīgi zolīdi, balstoties uz satversmi, balstoties uz likumu par policiju, sesto pantu, lūkšu priekšniekam Jānim Feceram, lai viņš man paskaidro, kā es varu tikt klāt pie šiem tiesas spriedumiem, vai varbūt es tomēr oficiāli nemaz nevaru tikt un nedrīkstu tikt klāt, ja?
Vienkārši ļoti elementārs iesniegums. Nu, jā, policijas darba daļa nu reiz ir informēt sabiedrību. Nu, es esmu kaut kā sabiedrības daļa. Kaut kādiem cilvēkiem man sižeti patīk, kaut kādi cilvēki man sižeti skats. Nu, viņus varbūt arī tas interesē, kas tur īstenībā tai lēmumā iekšā bija. Viņi varbūt priecātos, ja es to atklātu. Un man liekas personīgi, ka tas varētu būt fecers, jo ja mēs paskatāmies uz to kontu, viņam ir viens vienīgs video. Un tas ir kaut kāds policijas video, Latvijas policijas video. Viens un viens saskaitīt, es protu. Viens un viens saskaitīt, protu. Man ir stipras aizdomas, ka tas ir Jānis Fecers. Tā kā, bet, nu, droši zināt, es nedrīk, nevar. Bet šai vietā es teikšu, nu, godātais lietotāji, priekšnieku 7552 vai kā tur bija, nesanāks tikt pie logofēda, nesanāks tikt pie friziera, bet man liekas, ka sanāks aiziet mazā pārgājienā, tādā mazā ziemas pārgājienā uz miltiņiem, uz miltiņu ciemat. Nav tik tālu no Dobeles vara kājām aiziet, bet ne tukšā, ko mēs neņemsim līdzi. Reku. Redziet, kas tas ir? Tas ir laser toner cartridge. Nu, tur iekšā ir šitais ten. Reku, kur var. Te var drukāt. Un klāt vēl būs, reku, volume, image volume A4. Šitais ir labs papīrīts. Bet es viņus nenesīšu tagad tādā tiešā formātā, kā es parādīju. Bet gan tur vēl to visu izlaidīs cauri drukātājam un vēl mākslīgais intelekts tur būs pa virsu. Tur baigi smuki sanāks, es domāju. Un būs tāda maz tirāžiņa, jo nu, jau visu pagājušo gadu nebija neviena tirāžiņa. Un nu, katrai kampaņai pienākas maz tirāžiņa un tagad ir mākslīgā intelekta kampaņa. Nu kā var neaiziet? Un neapstaigāt to ciemeni. Es jau zinu, kurā paskastītē nedrīkst mest. Tas man ir pateikts, to es ievērošu. Es atceros, kur nedrīkst mest. Vienā paskastītē es nemetīšu, bet pārējās gan es apstaigāšu. Tā kā mīļš, paldies par komentāru. Paldies par ierosinājumu, ka vajag kaut kur aiziet. Nu, pārteikšanās. Nu, kam negadās? Nu, frizieris, logopēds, ciemiņš, ciemats miltiņi. Var sajaukt tos vārdus, var sajaukt. Tas var katram cilvēkam gadīties. Paldies, ka skatījāties!